Tiem, kas dzīvo laukos, viena no lietām, ar ko saskarās vasarā ikdienā, ir zālāja kopšana, zāles pļaušana. Tāpēc šodien pamēģināsim kaut ko no tā saucamā augstā gala. Šādu te Ryobi nulles apgrieziena rādījusa zāles pļāvēju, kurš darbojas uz akumulātoru. Nu ko, apskatīsim nedaudz tuvāk pašu pļāvēju. Pļaušanas platums konkrēti šim modelim ir 107 cm, respektīvi viņam ir divi naži, bet ir arī tieši šādi paši modeļi ar vēl diviem dažādiem pļaušanas platumiem. Viens, kuram ir 76 cm pļaušanas platums, respektīvi viņam nāk tikai viens nazis, un vēl ir 137 cm pļaušanas platums, kuram jau ir trīs naži, un arī komplektā nāk trīs akumulātori. Traktoriņš ir aprīkots ar gaismām. Viens ir tas, ka jūs pļaujat zālāju, teiksim, pa dienu, un jums tās gaismas nav vajadzīgas. Agregāts var kalpot ne tikai kā zāles pļāvējs. Ir aizmugurē vieta, kurā jūs varat pieāķēt sev piekabīti, valkāt kaut kādu zemi uz puķu dobēm, puķu kastas pārvietot un tādas lietas. Štatos un arī noteikti, ka drīz pie mums būs iespējams iegādāties kā atsevišķu aksesuāru šķūri, tā kā mierīgi jūs varat ziemā izšķūrēt arī savu piebraucamo ceļu. Jāsaka, cik es ar viņu esmu pabraukājis arī pa nelīdzinām vietām un ar diezgan augstiem skāpumiem, jaudas viņam pietiek pat pie vismazākajiem apgriezieniem, viņš ļoti labi tiek galā ar šo te kāpumu un izsvarots arī viņš ir labi, braucot pa stāvāku nogāzi, viņam neceļās priekš augšā. Kreisajā pusē ir svira, ar kuras palīdzību jūs varat regulēt zālāju pļaušanas augstumu, kuru jūs varat ieregulēt no 25 mm līdz pat 100 mm. Paša Mauriņa traktora šī te vadības svira. Paceļot uz augšu, jūs viņu atbrīvojat un tādējādi jūs varat kontrolēt traktoriņa gaitu. Nofiksējot šādi, nofiksējās arī džostiks, jūs viņu nevarat pakustināt. Lai, ja piemēram, jūs nejauši esat ieslēdzis šo te vai aizmirsis izslēgt traktoriņu, jūs dzirdat, ir skaņas signāls, un tajā pat laikā nejauši pieskaroties vai kādam citam nejauši pieskaroties, jūs neveidojat nesankcionētu traktoru izkustēšanos. Vēl labajā pusē ir novietots nažu ieslēgšana, izslēgšana, paša traktora ieslēgšana, izslēgšana, un, kā redzat, ir arī vieta, kur jūs varat uzlādēt savas viedierīces gan uz Type-C, gan uz Type-A USB pieslēguma vietām. Un tagad parunāsim par akumulātoru un viņu veiktspēju. Šis traktoriņš darbojās uz 72 voltu akumulātoru sistēmas. Kā redzat, uzspiežot uz vāka, aizmugurē šeit ir divi akumulātori, bet ir vieta vēl trešajam akumulātoram. Kas ir 72 voltu akumulātori? Parādīšu, kāds izskatās akumulātors. Izņemšana ir ļoti vienkārša. Paceļam šo te pieslēgumu vietas rozeti un izceļam ārā šo te akumulātoru kā tādu mazu čemodāniju. Kā redzat, akumulators ir 72 volti, 10 amperestundas. Un šeit ir arī iespēja pārbaudīt akumulātoru uzlādes stāvokli. Jāsaka, ka pats akumulators ir diezgan pasmaks. Šim modelim ar diviem nažiem nāk iekšā divi akumulātori. Un diezgan vienkārši arī akumulātoru ievietošana un pieslēgšana. Šāds izskatās akumulātoru lādētājs 72 voltu Ryobi akumulātoriem. Redzat, šeit ir gan ventilators, gan arī nopietnas dzesēšanas ribas. Lādētājs ir 1440 vati, 14 ampēru. Diezgan nopietnas, darbojas no parastās 220 rozetes, un šis ir lādēšanas gals. Ierīcē ir vieta, kur jūs varat, piemēram, pakārt viņu savā garāžā pie sienas, un lādētāja šim te kontaktam ir šāda te smuka vieta, un ērti un kompakti uzglabāt. Pašu traktoriņu jūs varat lādēt vai nu pa vienam akumulātoram atsevišķi, dar šī te kontaktlīzda katram akumulātoram, vai arī jūs varat lādēt uzreiz abus akumulātors vienlaicīgi,
šo te lādētāju kontaktdakšu, ievietojot šeit uzreiz pašā traktoriņā. Jāsaka, ka lādē viņš diezgan ātri. Principā bija akumulātora uzlādes līmenis kaut kādi 7%, un abus akumulātors vienlaicīgi viņš uzlādēja aptuveni 1,5 stundā. Pilnībā uzlādētiem akumulatoriem es braucu bez apstājas un veicu pļaušanu apmēram stundu 15 minūtes, tad lādēšana ir apmēram tikpat. Jāsaka, ka cienījams un ļoti produktīvs rezultāts. Un ja jūs jau izmantojat kādu no Ryobi 36 voltu sistēmas dārza instrumentiem, tad ievietojot šos akumulatorus šajā traktoriņā, jūs paildzinat viņa darbības laiku. Paceļot šo vāku, jūs redzat, ir pieslēguma vietas trijiem akumulatoriem. Kreisajā pusē un labajā pusē vienam akumulatoram. Kā arī ir vieta, kur jūs varat uzglabāt gan telefonu, gan arī dažādas citas sīkumas, kā arī šeit iekšpusē ir USB-A pieslēguma vieta, lai braucienu laikā jūs varat arī lādēt savu viedierīci, ja ir vajadzīgs. Kreisajā pusē ir dubultais glāžu turētājs, kā nu bez tā, baudot vasaras priekus pļaujot zāli, ja tev iekšā ir kāda limonāde vai arī varbūt kāds alus dzēriens, tā ir ļoti noderīga lieta. Apskatīsim tuvāk arī pašu vadības paneli. Parādās uzraksts. Vadības panelis ir gaužām vienkāršs. Pirmais slēdzis ir, ar kuru palīdzību jūs varat iestatīt braukšanas ātrumu. Ir trīs ātrumi. Pirmais ātrums. Otrais ātrums. Un trešais ātrums. Un maksimālais ātrums ir līdz pat 13 km/h. Nākamās poga ir, ar kuru jūs ieslēdzat vai izslēdzat apgaismojumu. Poga, ar kuras palīdzību jūs varat izvēlēties skatu. Kā redzat, šobrīd ir parādīts, ka 36 voltu akumulātoru baterijas traktoriņā nav ievietots, bet ir 72 voltu akumulātori un šeit var redzēt kopējo uzlādes līmeni. Un ieskatoties tuvāk, var redzēt, kad ir trīs akumulātoru sloti 72 voltu un divi no viņiem ir parādīti, kad iekšā ir akumulātori. Nākamais ir Bluetooth, kas Eiropā nedarbojas, diemžēl, bet nu, es domāju, tas ir laika jautājums, kad tas viss arī darbosies šeit pie mums. Pēdējā poga ir nažu griešanās ātrums. Ir trīs ātrumi atkarībā no tā, kādas jums ir uzdevums veicot zālāju pļaušanu. Vai tā ir izmešana uz sānu, vai tā ir mulčēšana, vai arī tā ir izmešana grozā. Pļaušanas tā saucamā panna ir aprīkota ar drošības slēdzi. Tajā brīdī, kad jūs braucat garām un aizķerat nejauši kaut kādu dobi vai kaut kādu apmali vai kaut kādu koku vai ko, un šis te izmešanas aizsargs paceļās uz augšu, tā nostrādā šis te slēdzis un naži momentā tiek izslēgti un apstādināti. Lai viņus iedarbinātu pa jaunu, jums ir atkal jāizslēdz viņi un pa jaunu jāieslēdz. Kā arī šim traktoriņam ir komforta aprīkojums. Pirmkārt, jums ir iespējams atbīdīt vai piebīdīt šo te krēslu, atkarībā no tā, cik jums ir garas kājas. Kā arī atbīdot šādi krēsli, jums ir ļoti ērti ielikt trešo akumulātoru aizmugurē. Priekšpusē ir skrūve, ar kuras palīdzību jūs pievelkat vai atlēžat krēsla amortizāciju. Komfortabli braukt. Krēslas nokompensē kaut kādas bedres. Atkarībā no jūsu svara jums ir iespēja noregulēt šo te atsperi. Šajā pusē roku balsts ir konstants. Viņš nav iespējams viņu regulēt. Bet kreisajā pusē roku balsti jums ir iespējams paregulēt uz priekšu vai uz atpakaļ. Šobrīd ir uzlikti naži pļaušanai ar izmešanu uz sānu, bet ir iespējams iegādāties nažus, kas ir paredzēti zāles izmešanai savācēja grozā, kas tiek montēts aizmugurē, kā arī nažus mulčēšanai. Kā redzat, nažos ir šādas te sēžas. Viena ir tāda tā kā pusaplis. Tas nozīmē, ka praktiski jums nav iespējams uzlikt nazi nepareizi. Panna ņemās nost ļoti vienkārši.
ir aizmugurē divas šādas te uzkabes. Noņemat no šo te sprostu, izņemat asīti ārā. Vienā pusē, otrā pusē, panna jau ir lejā. Atkabinat priekšējai daļai šo te sprostu. Un jums vēl ir jāatskrūvē šī te drošības trosīte ar 35. torku. Un kā jau elektro ierīcei, ir jāatvieno slēdzis no šiem te dzinējiem, kas griež nažus. Praktiski tas ir izdarāms ļoti ātri un ļoti vienkārši. Kā zināms, benzīna zālāja traktoriņiem vēl ir piedziņas siksna, kas nereti citiem modeļiem ir nedaudz vajadzīgi ņemšanās, lai varētu viņu noņemt nost. Tas nav tik vienkārši un ērti, kā piemēram šai te pannai, kurai nažus darbina elektromotors. Viennozīmīgi tas, kas ir visiem kopīgs gan elektropļaujumašīnām, gan arī benzīna pievadas pļaujumašīnām, šīs pannas ir jākopi, viņas ir jātīra, jāmazgā pretējā gadījumā šī sasmalcinātā zāle, šīs sulas, kas ir zālē, tā vide ir skāba, un ja šīs pannas netīra, tad viņas ļoti ātri izrūsē, un tad ir jābrauc pie meistariem jāmetina, atkal jāgruntē, jākrāso, ir lieki nevajadzīgi izdevumi. Tā kā rūpējieties, tas attiecās ne tikai par šiem traktoriņiem, bet arī par parastajiem stumjumajām pļaumašīnām. Jāsaka, ka pati panna atstāja ļoti labu iespaidu, jo ir no bieza metāla savi 4 mm, 3-4, un panna ir smaga. Viņa tiešām ir smaga. Šaubos vai dāmas būs tās, kurām būs pietiekami ērti nomainīt nažus, ja ir nepieciešams. Te var redzēt tā vieta, kur piemetināts ritenīts. No tāda metāla arī ir visa panna uztaisīta. Kā arī priekšpusē ir pedāls, kas ir gan kā bremze, gan arī kā stāvēšanas bremzi. Novietojiet stāvēšanā, piemēram, kādā stāvākā nogāzē. Vai arī jūs iebraucat treilerī un pārvadat uz citu teritoriju. Vēl interesants risinājums ir šāds knaģis, ja tā varētu teikt, ar kuru palīdzību jūs varat ierobežojot pļaušanas augstumu. Jūs nevarēsiet nolaist zemāk, kā ir šis te ierobežotājs. Jūs teiksiet, priekš kam tas vajadzīgs, lieks aksesuārs, bet es teikšu nē. Tā kā pats esmu laukos un zinu, kad vasarās bieži vien grib uz laukiem atbraukt pilsētnieku un atpūsties, un ir kaut kāds brīdis, kad viņi izdomā, o, re, kur tev ir foršs agregāts, iedod papļaušu. Un es, piemēram, neesmu mājās, lai pateiktu, kādā augstumā ir jāpļauš šis mauriņš, jo ikdienā braukājot, es apmēram zinu, kāda augstumā un atkarības no laika apstākļiem, kāda tuvojās, es pļauju vai no augstāk vai arī zemāk, kā arī atkarīgs no tā, kādu šo te mauriņu es vispār vēlos iekopt. Tad, nu lūk, es uzlieku šādu te ierobežotāju, un man nav jābaidās, kad kāds cits uzkāpjot uz šī traktoriņu, sākot pļaut, nenopļaus manu mauriņu zemāk, nekā būtu vajadzīgs. Vai, piemēram, bērni, kuri jau ir pietiekami pieauguši, lai varētu vadīt šo te saucamo džostiku, jo droši vien jau Xboxā vai Playstationā jau ir pieraduši, un šis arī droši vien priekš viņiem nebūtu nekāda dižā māksla. Tāpēc, kā papildus drošība, ir izdomāts šis te augstuma ierobežotājs. Pastīsimies, cik ar vienu uzlādi šis aparāts spēja nopļaut šādu zālāju. Kā redzat, zālājs ir kopts, diezgan nesen ir pļauts, nav diezko garš. Pamēģināsim, pastīsimies rezultātus. Varam apstīties, akumulators rāda 100%, izvēlēšos pirmo braukšanas ātrumu, kā arī izvēlēšos pirmo griešanās ātrumu naža asmeņiem. Thank you.
Nu tā, pirmā eksperimenta daļa ir beigusies. Kā redzat, ir atšķirības starp nopļauto mauriņu un to, kas ir palicis. Zāle nav liela, varētu teikt kaut kādi 7-10 cm. Tieši tāds izmērs, kāds ir paredzēts normālam mauriņam, regulārai kopšanai, izmantojot šāda tipa tehniku. Uzreiz gribu teikt, ka šie traktoriņi, vai nu tie būtu benzīna dzinēji, vai arī elektriski darbināmi, viņi ir paredzēti mauriņa kopšanai, nevis garu zālāju pļaušanai. Braucu precīzi bez apstājas 1 stundu un 10 minūtes. Kā redzat, esmu nopļāvis visu šo te teritoriju līdz pat sētai tajā pusē. Kā redzat, šīs puses teritorijas reliefs ir diezgan nelīdzens. Ir kalni un lejas. Ir arī diezgan daudz koki, puķes un dažādi košumkrūmi, kuriem jābraukā apkārt. Līdz ar to sanāk diezgan daudz grozīšanās uz vietas. Un kā arī redzat, šī krasta daļa ir ar diezgan lielu slīpumu. Es nezinu, vai video to tā var redzēt, bet dzīvē slīpums ir diezgan. Traktoriņš brauca, negāzās un bija diezgan stabili. Jāsaka, ka aptuvenais nopļautais daudzums ar vienu šo te abu akumulātoru uzlādi ir aptuveni 0,5-0,6 hektāri. Jāsaka, ka tas nav maz, un es domāju, ka principā ar vienu starpuzlādi visu šo teritoriju, kas te ir vairāk kā hektārs, ar šo mauriņu traktoru mierīgi var nopļaut. Ja nu jūs tomēr vēlaties šo zālāju traktoriņu vai raideru saucat kā gribat, izmantot vietās, kur piemēram jūs negribat, lai zāle pļaušanas brīdī tiek izmest uz sānu, bet tikt savākta, jums ir iespēja iegādāties kā atsevišķu aksesuāru zāles savākšanas grozu sistēmu. Un šī groza montāža uz traktoru notiek ļoti ātri un ir vienkārši. Aizmugurē vietā, kur stiprinās piekabe, ir vēl viens urbums, kas ir paredzēts šim grozas stiprinājumam. Šeit ir tāda kā tapiņa, ieliekam viņu iekšā šajā urbumā un vienlaicīgi uzsēdinam uz šī rāmi. Drošības labad nostiprinam ar sprostu. Nākamais ņemam šo te groza turētāju, vienkārši uzliekam virsū uz tiem ragiem. Tālāk ir divi šie zālāji grozi, kas ir absolūti unificēti. Jums viņus varat likt gan šādi, gan arī apgriežot otrādāk. Liekam vāku virsū, atliek vēl pannu savienot ar savācēju grozu ar divām šādām trubām. Lai piemontētu trubas galu pannai, patiesībā arī nevajag jums nekādus instrumentus. Kā redzam, šeit ir tāda metāla mala, tāds kā leņķis, kuru paceļot uz augšu. Reku viņu var redzēt. Un viss, kas jums ir vajadzīgs, vienkārši paceļot šo te zālāju izmešanas aizsargu. Un ar tādu kā mazu leņķīti sēdinat virsū uz tā leņķa. Tālāk vienā pusē ir speciāla vieta, aiz kuras jūs aizkabinat vienu stiprinājumu, un otrā pusē otru stiprinājumu jūs aizkabinat aiz pannas rītenīšu korpusu. Te var tagad redzēt to vietu, kur tas rāmīts uzsēdās virsū uz šī te leņķa. Bet pirms montēt šo trubu pie pannas, es ieteiktu pannu notīrīt ar kaut kādu birstīti vai ar gaisa strūklu, lai atbrīvotu no liekās zāles un smilts, jo tā truba tur galā diezgan precīzi sēž. Līdz ar to kaut kādi biezāki netīrumi, tur kaut kāda smilša kaudzīte vai zāles kušķis var traucēt viņu ērti uzmontēt. Un nākamais pēdējais savienojam šo trubu ar zāles savākšanas grozu. Vispirms ieliekam viņu grozā, savienojam trubu un nofiksējam ar šādu gumiju. Un viss, traktoriņš ir gatavs pļaut un savākt nopļauto zāli. Un te, draugi, es varētu padalīties ar savu pieredzi, jo man pašam laukos jau vairāk kā 10 gadus ir zālāja traktoriņš, kuram arī ir praktiski tāda pati sistēma zāles savākšanai. Un pēc pieredzes varu teikt,
Lai tā sistēma strādātu perfekti, pirmkārtām zālājam ir jābūt ideāli sausam. Nevar to darīt mitrā zālājā. Otrām kārtām, ja zālājs ir pagarš, tad ir jāpārbrauc divreiz pāri ar diviem dažādiem augstumiem. Kā arī pļaujot, ir jārēķinās, ka braukšanas ātrumam ir jābūt ļoti, ļoti lēnam, jo pļaušanas panna ir pietiekami plati, 107 cm. Zāle ir daudz, un tajā brīdī, kad jūs ātri braucat, šī trubas daļa tiek piesista ar zālāju. Viņam ir pārāk maz vējš, lai viņš to zālāju aizpūstu tur līdz grozam. Tas nozīmē, ka jums jāpļauj ir šajā gadījumā ar maksimālo nažu griešanās ātrumu un jābrauc ļoti, ļoti lēni. Tikai tad jūs iegūsiet vēlamo rezultātu. Pretējā gadījumā jums nekas cits kā milzīga vilšanās attiecībā par šo te savācēju grozu nebūs. Un jā, pļaujot zālāju ar savācēju grozu, neaizmirstat, kad jums jāliek ir arī atbilstoši naži. Bet parasti šie naži, kas ir paredzēti zāles savākšanai grozā, ir ar uzlocītu otru pusi, kas griešanās rezultātā rada šo te vēju, ar kura palīdzību tas zālājs tiek izmests grozā. Un tad, kad jūs esat veicis kaut kādas teritorijas pļaušanu ar zālāju savākšanu, un tālāk jūs vēlaties turpināt pļaušanu, kur tas nav vajadzīgs, varat zāli izmest uz sāna, jūs varat ērti un ātri šo sistēmu izjaukt. Aizmugurē grozus jūs varat atstāt un viņā vienkārši ievietot šīs te trubas, kas ir paredzētas. Un varat turpināt pļaut trubas aizmugurē, grozos, varbūt radīs papildus troksni, bet katrā ziņā jums nekur nebūs viņas jānes ar rokām. Trubas ir saliktas grozos, varam turpināt strādāt. Un vēl, draugi, ir jāsprot viena ļoti, ļoti būtiska lieta. Vairumā šie te traktoriņi, ne tikai Ryobi izpildījumā, arī citu kompāniju ražoti, ir mauriņa traktori. Nevis zālāja kombaini. Tas nozīmē, ka šie te traktoriņi ir paredzēti braukt par koptu, pietiekami gludu un līdzenu zālāju, kurš nav aizlausts, kur nav jāpļauj savi 50 cm vai tur, piemēram, 40 cm augsta zāle. Un tad pie šādas eksploatācijas liela daļa cilvēku brīnās, nu, ka tie traktoriņi netur. Ja? Tam ir paredzēta cita tehnika, viņai ir cita cena, un attiecīgi arī cits aprīkojums. Šie ir mauriņa traktori. Ņemat to vērā, ja jūs gribat, lai jums tehnika kalpo ilgi un bez problēmām. Teikšu jums čau un uz tikšanos nākamajos video par instrumentiem.